Otrajās Lieldienās Vienības laukumā norisinājās galvenie Lieldienu svētku pasākumi. Saskaņā ar latviešu tradīcijām Lieldienas ir patiešām nozīmīgi svētki, par ko liecina to nosaukums – Lieldiena, jeb Lielā diena. Tāpēc senos laikos Lieldienu svinības par godu gaismas uzvarē pār tumsu un nāvi noritēja vairākas dienas. Lieldienām ir raksturīgs liels daudzums dažādu simbolu un tautas tradīciju, kas ir saglabājušās līdz mūsdienām un tiek izmantotas ielu un laukumu rotāšanai. Tās ir gan šūpoles, karuseļi un svētku tirdziņš ar suvenīriem un dažādiem produktiem, gan arī, protams, neatņemami Lieldienu atribūti. Lieldienas apvieno dažādu tautību pārstāvjus, tāpēc šie svētki ir īsteni tautas svētki. Tie ir tautas svētki un tie ir pavasaras svētki pirmām kārtām, jo arī mēs redzam, ka daba priecājas par to, ka ir iestājušās Lieldienas un saule mūs silda un gatavo mūs gan morāli, gan garīgi pavasarim. Un mēs ceram arī drīzumā sāks plaukt zaļumi, tā ka pavasaris var teikt, ka ir iestājies pilnībā un Lieldienas savu ir paveikušas. Par dažādu tautu Lieldienu tradīcijām atgādināja radošās darbnīcas, kā arī rotaļas, dziesmas un dejas, ko izpildīja latviešu, poļu, baltkrievu kultūras centru un vācu biedrības Ērfolk kolektīvi. Saimnieces mājas gatavoja daudz olu, ja ne olas, tad visādus saldumus vai konfektes, tāpēc, ka, kad cilvēki jau atnāk no baznīcas, tad bērni gāja no mājas uz māju un sveicināja saimnieci, un tad saimniece deva vai nu konfekti, vai nu olu, kaut ko saldu. Tāda mums Baltkrievu tradīcija. Polijā tāpat krāso olas, ir dažas spēles ar tiem olām, bet arī tāda tradīcijas poliski sauca sļāni poņedēļek, kad svarīgi ir uzliet ūdenī citam virsū un jāpaliek šajā dienā slāpjam. Bet ja paliek savs, tas nozīmē, ka tev nākošais gads neizdosies. Bērni un pieaugušie labprāt fotografējās kopā ar zaķu ģimeni, savukārt tiem, kuri bija sagatavojuši dzejolīti vai dziesmu Lieldienu zaķis, bija sarūpējis saldumus. Bērni aizrautīgi gatavoja Lieldienu suvenīrus, bet galvenais simbols ir olas, dzīvības avots un saules simbols. Bērni tās dāvināja, ripināja, krāsoja un piedalījās solu kaujās. Ar koncertu uzstājās Latviešu kultūras centra profesionālais pūtēju orķestris Daugava un soliste Irēna Ancāne. Trešais Lieldienu koncerts Saules gaismā notika Vienības nama koncertzālē. 30. martā 17:30 uz svētku koncertu aicina Poļu kultūras centrs. Ieeja ir bez maksas. Bet pareizticīgo Lieldienas šogad tiks svinētas 1. maijā un svētku nedēļa ilgs no 2. līdz 8. maijam.